Plastmasas un stikla pudeles, veci salausti dīvāni un pat izlietotas bērnu autiņbiksītes. Tā ir tikai daļa no atkritumiem, ko veicot savus darba pienākumus Balvu novada Kubulu un Bērskalnes mežos, uzgāja Balvu meža iecirkņa vadītājs Ainis Galvanovskis, piebilstot, ka nelegālās izgāstuves šajās vietās tiek veidotas regulāri. Vispār šajā vietā tie tiek darīti pastāvīgi pavasarī, aprīlis, maijs un rudenī septembris, oktobris, novembris. Viņiem ir vienkāršāk šeit nekā konteinera izmest. Mežā nevajag maksāt par konteineru. Latvijas valsts mežos Ziemeļlatgales reģionā šogad konstatēti 11 nelikumīgi atkritumu izmešanas gadījumi. Lai gan ierasti pieķert dabas piesārņotājus ir teju neiespējami, trijos no šiem gadījumiem vainīgās personas atrastas un sodītas. Visos šajos gadījumos ir ierosināta administratīvo pārkāpumu lietvedība. Un trijos no šiem gadījumiem ir arī noskaidrotas vainīgās personas. Piemēram, Balvos gadījumā, kad mežā tika izgāsti 0,3 kubikmetri atkritumu, tika noskaidrota vainīgā persona un piemērots 80 eiro sots. Lai nodot šādus atkritumus atkritumu apsaimniekotājiem, tas maksā tikai 6 eiro. Uzņēmuma Latvijas valsts meži darbinieki norāda, ka līgumu slēgšana ar atkritumu apsaimniekotājiem ir obligāta prasība, taču ar to esot par maz. Viņuprāt, pašvaldībām būtu jāseko līdzi katra klienta atkritumu izvešanas grafikam. Jo viensētās ir problemātiski ar atkritumu tvertnēm, ja būtu obligāti katram jābūt mājas konteineram, kur tu atkritumus izmet, un vismaz mēnesī reizi atbrauc no tevis savāc, tad toreiz arī būtu rezultāts. Cilvēkiem vēl paliek šis te priekšstats, ka sakārtojot savu māju, nevajadzīgās mēbeles vai vēl kaut ko var izmest mežā. Bet tad staigājot mežā, nu nav skaisti. Cilvēki vienkārši viņš atļaujas aizvest atkritumus uz mežu, jā. Ja tikpat labi, viņš var atkritumus aizvest vēl tuvāk uz atkritumu savākšanas laukumu un nodot bezmaksas. Tāpat Latvijas valsts meži pārstāvji vērš uzmanību, ka sabiedrībai aktīvāk būtu jāiesaistās atkritumu šķirošanā, tādējādi ietaupot naudu par atkritumu izvešanu.